Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldis Tālbergs un Juris Doveiko. Dieva žēlsirdības diena, varam būt kopā raidījumā, kas ir cilvēks. Es sveicināšu Juri. Sveicināts, Valdi. Šodien turpināsim domāt par atgriešanos. Un es tā domāju, tad, kad cilvēks ir vainīgs, kaut kādā vainā, tad faktiski viņam vajadzētu atgriezties atpakaļ tajā punktā, kur viņš līdz tam brīdim, kad viņš dzīvoja un kad viņš kaut ko novērsās no patiesības, no godīguma, no taisnīguma. Vienalga cilvēku priekšā, Dievu priekšā. Un tad es tā domāju, cik bieži, es par sevi to saku, cik bieži ir tāda patiesa vēlme atstāt un sākt atstāt to, ko nepareizi tu esi darījis, un sākt pilnīgi pretēji iet atgriešanās ceļu. Un Jēzus par to ļoti brīdina. Viņš saka, ej un negrēko vairs, jo tam būs arī sekas, ja tu neatgriezīsies, ja tu daļēji atgriezīsies, tad tam arī būs sekas. Ja tu, bet tev ir jāpagriežas 180 grādu un jāgriežas atpakaļ. Mēs runājam par patieso atgriešanos pie tā kunga, nožēlojot grēkus, bet savā veidā, mums katram ir jāpārstāj strādāt un darīt to, ko mēs līdz šim esam kaut ko darījuši. Viss vienalga, mēs esam ticīgi jau 50 gadus, jau tikai 5 dienas. Mums ir jānāk pie tā kunga un jāsaka, kungs piedod. Un tad te ir tas jautājums. Tā ir paties mana vēlme, jeb es tomēr gribu tās savas tradīcijas, savas paradumus, tomēr paturēt. Mm. Bet, kungs, es jau esmu atgriezies. Es jau ar tevi. Bet, zini, tā kā Izraels, kad iegāja apsolītajā zemē, viņš ticēja, beidzot, tas saprata, ka tas kungs viņu ir vadījis. Mm-hmm. Bet, paskaties, tur vēl nēsā līdz kaut ko uz plauktiņu uzliek, tādu mazu statuiņu, vēl kaut ko. Mm-hmm. Dievs saka, neņem sievas tur no tām zemēm. Nē, viņas ir smukas, kāpēc tā nepaņemt? Un mēģina faktiski to pašu vilkt līdz, bet ar to kungu. Mm-hmm. Un šodien, man liekas, ir tā problēma ļoti, ļoti liela. Iziet gan no Ēģiptes un tomēr kaut ko paņemt no viņas līdz. Precīz. Un tad, kad rodās tā drošības sajūta, ka jau mēs esam tādā kā tā rāmijas sistēmā, tad tā atgriešana uz mīnusu, vai ne? No plus uz mīnusu ir tad tā aizvien, kamēr... Jo Dievs jau uzreiz nesoda. Tev uz plauktiņu stāv kāda statuiņa. Tev pie sienas karājās, kad vienalga bildīt, ja bija kaut kas tāds, ko Dievs saka, nedar to. Sots nav. Jā, uzreiz tā nekas šoks nenotiek. Brīnišķīgi, tur viss notiek, un es uz baznīcu arī aizēju un palūdzos. Mierinājums tāds, rodās tāds sajūta, ka visi kārtībā. Visiem ir labi. Jā. Bet runa ir par patiesu atgriešanos. Un tad tas ir savādāk, un tas būtu mums ļoti vērtīgi paskatīties. Mēs esam jau daudz runājuši par dažādām nepareizām atgriešanām, sistēmām, kas nav atgriešanās. Un tad mums ir iespēja tā soli pa solim un tā ļoti iedziļinoši paskatīties, kas tā ir tā patiesa atgriešanās. Ne? Tā, lai tad ir skaidrs ar visiem šiem plusiem un mīnusiem. Un es domāju, ka tā iespēja mums ir dota, un mums Bībelē varam atrast šīs atbildes, un arī dzīvē pielietojumi ir arī redzami. Pirmām kārtām jau
atgriešanās pieder pie Kristus mācības sākumiem un pamatprincipiem. Ja? Tad tas ir Ebreju vēstulē 6:1-3 pateikts, ka nu, viens no tādiem, nu, kā arhē viņam ir grieķiski vārds, tāds pamatprincips, bez kā neko nevar nu, pa īstam uzcelt. Jā, kā arī celtniecībā ir kaut kādi skaidri likumi, pēc kuriem jāceļ. Un, ja kaut kas tur būs nepareizs, tad būs sienā būs plaisas un tam līdzīgi. Kaut kas ar pamatiem nebūs kārtībā. Tāpat arī lūk, šeit mums būs runa par kristības mācības sākumiem un par pamatiem. Tieši par atgriešanos runājot, tas tikai norāda, cik, nu, cik ļoti tas ir svarīgs jautājums no Bībeles viedokļa, tā patiesa atgriešanās, ko tā tiešām Bībeles saka par to, lai mēs būtu informēti, lai mēs zinātu. Un cik ir svarīgi ielikt šo pareizo pamatu. Un es arī no savas dzīves, no prakses, no kalpošanas prakses var arī to tā arī apgalvot, ka cilvēki brīžiem nezin šos pamatus. Ja Ebreju vēstule 6:1-3 nolas šos te uzskaitījumus, kas tad tas ir viss, vai ne, tad ir, nu, nav daudz tie, kas var skaidri pateikt, kas tas ir un ko tas nozīmē. Un ja tu nesaproti Kristus mācības pašas arhē, pašas pamatprincipus, iesākumus, tos nu, super pamatus, jā, to, tad kā tu vari būvēt uz tādiem nu, arī nepareiziem pamatiem kaut ko pa īstam. Jā, tad no bibliskā viedokļa tur nevar nekas sanākt. Nu, un pamati jau, tie pamati var būt ļoti dažādi. Mēs esam par to runājuši, bet pamats var cilvēki ielikt vai ne, vai no tīši vai netīši, viņi to tā burtiski apzinās vai arī pa daļai apzinās, bet tie pamati var ļoti dažādi būt. Varētu būt mātes, baznīcas pamati ielikti, Marijas pamati ielikti, tad apustuls Pēters var stāvēt pamatā, kad viņš pats nekad to nesaka. Ne? Varbūt pamatā sakraments kāds, kas ir, uz kā tad es visu būvēju un visu man garīgā dzīve, kas ir, uz tā balstās, jā, jā, nesatricināms, it kā nesatricināms pamats. Tad, kādam tas ir sabats, kas ir atkal pamats, uz kā man it kā pestīšana balstās. Ne? Ja es to ievēroju, tad es varbūt droši. Ka Dievs arī man ievēros. Tas mūsdienās vēl ir tāda, mūsdiena tādā reliģiskā pasaulē, kristīgā pasaulē, ir modē piedzīvojums. Es to gribu īpaši uzsvērt, lai ne, tas ir nu, visdažādākā rakstura piedzīvojumi, ne, harizmātiskie. Man bija kādreiz viens students, kas pat nedaudz lepojās ar to, teikdam, ka viņa ir dažāda piedzīve, viņa ir uzkrājusi. Un ja kas, tad viņa vienmēr kādam var pateikt, redz, man arī ir Marijas piedzīvojums. Man ir mēļu piedzīvojums. Kāds pat teiks, ka viņam ir jaunpiedzimšanas piedzīvojums. Īsti nesaprotot pat, ar ko tas ir saistīts. Bet nu, viņš ir kaut ko sajūtis, un viņš to ir nu, piedēvējis, viņš to tā ir definējis pats. Un tāpēc tas ir viens no nopietniem iemesliem, kāpēc mēs nevaram sākt, piemēram, ar šādiem piedzīvojumiem, bet mums jāsāk ar atgriešanos, ja? jo tā viss ir tāda subjektivitāte un bieži vien tas arī ir tukšums, jo tas neko nenes dzīvē. Redz, tie, kuri praktizē to, vai apzināt, vai neapzināt, daudzi pat neapzinās to, ka viņi tieši ir kā pamat likuši tur vienalga vai sabatu. Es saku, vai ne? Pēteri pareizi. Tu minēji šo te Ebrejiem 6. nodaļu, tāpēc atstājuši Kristus mācības sākumu, dosimies pretim pilnībai, nelikdami, atkal, pamatu,
ar atgriešanos no nedzīviem darbiem un ticību Dievam. Ar mācību par kristībām, roku uzlikšanu, miroņu augšām celšanos un mūžīgo tiesu ar šīm te mācībām. Un redz, kur turpinājums ir tas, ko tu te šeit saki. Un vēl, un vēl, un vēl. Mēs jau visus nemaz nespējam tās pieminēt. Mācības, faktiski šodien mācība galā. Jā, nu tās būtu, kas tur pieminēts, tās ir bibliskās mācības, Jā. Kuras ar cilvēku nezinu. Viņi pat nezina īsti, ko tas nozīmē. Tas ir mācība par kristībām. Par kādām kristībām? Daudz skaita ir runāts par tad ir vairākas kristības, par kurām būtu jāzina. Es neko nezinu. Un ir lietas, kuras pienākās pie mācības pamatiem, bet teikts ir, ka nu pietiks ar to, tālāk ir jāiet, vai ne? Nu, ko mēs visu laiku pa pamatiem, nu tak māja jāuzceļ, jāuzceļ māja ir, dzīve ir dot viena, un viņi nav dot eksperimentiem, bet vienam konkrētam uzdevumam, tad šai celtnei, šai garīgai celtnei ir jāstāv, viņai jābūt pareizai, jābūt ir pareizi visam sastēlētam. Un tad ir tā problēma, ka cilvēki nezin pat pašs pamats, pat pašs pirmsākums, pamatprincips, bet kaut kur jau, nezinu, kaut kādā zilā stālē traucās ar pilnīgi pat svešiem pamatiem, un šeit ir tie uzskaitītie, tie ir tie svešie pamati, jo par tādiem pamatiem mēs neko nezinām. Kādiem daudziem jau šodien ir ebreja saknes un tor par pamatu kļūs, kas kādreiz ir bijuši kristieši, viņiem ir bijis viennozīmīgi Kristus pamats, un tagad viņi saka, nē, bet nu, tagad Tora tomēr ir, vai ne? Un tagad ir ebreja saknes svarīgas, jo Jēzus vārds vairs tā nedarbojās, bet ja tu saki iešo, tad darbojās. Un tie ir tādi pamati, kas ir cilvēku tradīcija likt un izdomāt. Un tāpēc, ja mēs pašu biblisko pamatu nesaprotam, kāds tas īsti ir, tad var gadīties šāda situācija, ka šie svešie, nepareizie, izdomātie pamati, viņi ir nu, trausli, un tās māja nevar uzcelt garīgo namu. Vai nu runa ir par draudzi, arī par savu individuālo garīgo celtni. Tas sabruks, kā Mateja 7:27 saka, un šis kritums, šis brukums posts būs liels. Tātad tas ir tas taitā likumsakarība, ja nav pareizi. Un tagad es gribētu vēlreiz to pateikt, kā tas īsti ir pēc rakstiem. Jā, šo te gudrā vīra namus, kur viņš ceļ, ir rakstīts gudrs vīrs, ir ielīt cēlis savu namu uz klints. Uz Jēzus patiesībā, tas viņš ir būvēts uz cietas bāzes, un teikts ir 1. Pētera 2:4, iet pie viņa kā pie dzīva akmens, kas cilvēku atmest, bet Dievam izredzēts un dārgs. Tad pirmām kārtām šis totālais super pamats, tas absolūtais pamats ir Jēzus, un nevienu citu pamatu, neviens nekā nevar ielikt pa īstu, jo runa ir pa kristietību. Ja? Tā saka Pāvils 1. Korintieši 3:11, jo citu pamatu neviens nevar likt kā tikai to, kas jau ir likts, proti Jēzus, ka Dievs ir ielicis šo pamatu. Ja? Tātad, un visi citi, kas liek kaut kādus citus pamatus, tie ir dēvēti par brīvmūrniekiem. Tāpēc, ka viņi mūrē namu pēc saviem likumiem un pēc saviem, nu, principiem ir priekšrakstiem. Ja? Bet Dievs ir ielicis dārgu stūrakmeni, kas ir Ciānā ielikts, un viņš ir absolūti nesatricināms, nekustināms, tāpēc, ka Dieva rokas viņi ir ielikusi. Lūk. Bet, ja mēs tagad konkrētāk skatāmies, nu, Kristus, ja, un visi teiks Kristus, ja, un daudz teiks Kristus, bet ir šie pamatu bloki. Kā tad tas ir? Kristu būvēt, jeb uz viņu būvēt, ar kādiem blokiem mēs būvējam. Un tad ir, lūk, šeit ir arī mums runa par mācības pamatu, kādu mēs uz Jēzus klints iemūrējam.
Un šeit ir Pāvils uzskaita, ja viņš ir ebreju vēstules autors, par to ir diskusijas, bet, teiksim, ebreju vēstules autors ir skaidri pateicis, kad ir bloki, uz kuriem balstās, vai ne, ja kas ir likti uz Kristus kā klints, un šie mācību bloki ir tātad pirmām kārtām atgriešanās, ticība, atgriešanās no mirušiem darbiem, ticība, kristības, roku uzlikšana, augšām celšanās, mūžīgā tiesa, vismaz šie te 1, 2, 3, 4, 5, 6 pamati, pamatbloki mācībā. Viņi ir nu, kā pamatprincipi, kā arhē, kā tie, bez kuriem nekā nevar iztikt, ja mēs runājam par kristīgās nu, dzīves sākumu. Un man ir aizvien jārunā cilvēkiem, kur atzīst, viņi saka, man nav nekas ielikts. Es esmu bijis tur taidraudzē, tur un tur un tur. Un es nekas vairāk kā vilšanās. Bet beigās, nu, ko tad tu zini vispār? Nu, ar ko tu esi sācis savu kristīgo dzīvi? Kur tu garīgo dzīvi esi sācis? Izrādās ne ar ko. Un tad varbūt parādās pēkšņi, jā, bet es runāju mēlēs. Nu, kas, ka tu runāji mēlēs? Bet kur tev pamatbloki ir? Kur ir iemūri? Kur ir tava atgriešanās? Kur ir skaidra, patiesa atgriešanās? Viņš tev teiks, vai tad var runāt mēlēs bez atgriešanās? Pēc Bībeles to nevar. Bet sanāk, ka modernajā, postmodernajā sabiedrībā visu ko var. Var kāds apgalvot, ka viņš ir jaunpiedzimis bez atgriešanās. Kāds it kā ir svētā gara kristīts un atkal bez atgriešanās. Es saku, tas ir absurds, tas ir nonsens, bet šodien ir tas laiks, ka katrs ir gatavs mūrēt šos savus principus pats. Bet pasties, mūsu sabiedrībā jau ir ļoti daudz cilvēku, kur ir nu, tā sauktie kristīti un bez atgriešanās. Par to ir, vai ne, ir bijusi jau daudz mums runa agrāk, un tas ir par šiem te klasiskajiem, par šiem sanajām lietām. Pagājušajā raidījumā mēs par to runājām, vai ne, tās sanās lietas, kur var, piemēram, ar bikti aizvietot atgriešanos, kur ne, bikts ir laba, iespējams, bet neobligāti viņi ir atgriešanās. Viņi kādreiz cilvēks var pasūdzēt savus grēciņus, bet mēs nenozīmē, ka viņš ir atgriezies. Viņš nav atstājis, viņš nemaz ir netaisās. Bet pasūdzēt viņš māk. Un lūk, šeit vēlreiz pie šī teksta, Ebreja 6, 1 līdz 3, tad ir būt jau laiks atstāt un celt, pamatīgi garīgi celtni, ja, uz pamatiem, uz Kristus un uz atgriešanās. Bet izrādās, ka dažiem vēl tas atgriešanās pamats vēl ir jāieliek. Jo viņš saka, nu tā nedarīsim to, ka atkal ir jāatgriežas pie tā, kam jau jābūt, kam jau jāsēž, ir, nu, tā kā matemātikā ir reizrēķins, 2x2, 4. Nevar visu laiku par to runāt. Tas, nu, pietiks, vai ne? Ir tālākas lietas, pie kā strādāt. Nu, lūk, tātad par atgriešanās tādu, atgriešanās mācība ir tāda ļoti, ļoti fundamentāla kristīgajā nu, atziņā. Un pasarg Dievs, ja ir kādas draudzes vai kustības vai reliģijas, kas vēlēto šo atgriešanās pamatu aizvietot ar kaut ko citu, vai nu tas būtu ar, es nezinu, ar kādiem seniem kaut kādiem sakramentiem vai seniem vai moderniem piegājieniem, kur viss nosaka man subjektivitāti un viss man piedzīvojumi. Tas var būt dažādi, bet pats galvenais, lai šis atgriešanās pamats būtu neiztrūkstošs mūsu garīgajā dzīvē. Un mūsu privilēģi ir tā, ka Bībele pat atklāja. Mums nav jāiet pie
pie kaut kādiem seniem piemēriem no 4. Gadsimta, lai mēs tagad redzētu, kas ir atgriešanās. Mums nav jāskatās uz kaut kādu tūkstnešu svēto Antoniju vai Jāni pakāpnieku, lai redzētu, kāds ir treps uz debesīm. 6. Gadsimta viena no svētajiem. Un mums ir labi atgriezties pie paša pamata dokumentu un skatīties, jo Bībele atklāja gan jēdzienos, gan dzīvās ilustrācijās, kas tas ir, ko tas nozīmē. Un pirmais, ko var droši pateikt, ka tas ir radikāls izmaiņas no centra uz perifēriju, no iekšpuses uz ārieni. Nekad savādāk. Īsta atgriešanās, tās ir dziļas izmaiņas, bet no centra uz perifēriju, no iekšienes uz ārieni. Ja būtu otrādi, tad varētu runāt par kaut kādu piemērošanos bauslībai, kaut kādu priekšrakstu pildīšanu vai tradīciju pildīšanu. Ja es esmu tajā, ja es ar to esmu sakļāvies, tad varētu teikt, ka kad ir viss kārtībā tad ar mani, ja, jo es esmu tajā sistēmā ietilpināts. Faktiski tu ar šo piemēru ļoti labi parādi, ko Jēzus sacīja par farizējiem un rakstu mācītājiem. Jūs esat nobalsināti kapi, iekšpusē miroņa kauli, sirds vecā, ārpusē viss nobalināts, skaists, tīrs. Cilvēki iet garām, skatās. Tas ir tas, ja sāktos šī te atgriešanās no ārpuses, ja viņa notiek no ārpuses. Un diemžēl jāsaka, ka šodien ļaudis ļoti daudz dzīvo šāda tipa atgriešanās dzīve. No ārpuses ir kaut kas darīts, sākot ar zīdaiņu apslacīšanu un vispārējo un tālāk. Sirds un patiesā atgriešanās, izpratni par patieso atgriešanos, nākšana pie Kristus, slēgšana derību, viņa nav. No tādas reliģijas, psiholoģijas viedokļa varētu teikt, ka ir ļoti svarīgi šodien cilvēkiem piederēt pie kādas kopienas un identificēties ar šo kopienu. Tieši ar kopienu, ne ar patiesību, ne ar Dieva atziņu, bet es gribu tur būt un tad, ja tā kopiena izvirs kaut kādas prasības, viņi saka, mūsu kopienas loceklis izskatās tā un tā, vai ne? Mums tas ir svarīgi, mums ir tās mūsu vērtības. Tad es īsti varu nemaz nejautāt par to, ko Dievs domā un kāda ir viņa patiesība. Bet es varu piestutēties klāta, kā saka, piemēroties tai kopienas vērtības skalai. Un vienalga, ko viņi prasīt, es esmu ievērojis. Gan vecās lietas, kā tu minēji, ja, tur izpildi to rituālu un tad tur esi tajā sistēmā. Jeb arī jaunāk stila kopienas, kas saka, tev vajag un šo piedzīvojumu. Ja? Jeb tas tiek prasīts no mums. Un cilvēks ļoti ātri dabū to piedzīvojumu. Interesanti. Mm-hmm. Tas man satrauc, tas man satricina līdz cits pamatiem, ja, ka tas ļoti fiksā ātri notiek, kas tas arī nebūtu. Un tā varbūt ir šodien modernās pasaules tā nelaime, ja, ka ir kopienas apziņa veidojās un tur ir svarīgi. Tikko es atbilstam, tā arī ir šī perifērija nodrošināta, bet dzīve rāda tad pēc augļiem, ka, lai pat viņam tas piedzīvojums ir, vai tā, tas rituāls ir, vai tas ir, bet augļi rāda, ka ir deficīts, vai ne, ka cilvēks nav mainījies pašā saknē. Jā, tieši tā, jo arī man daudzi ir sacījuši, kur ir baptistu draudzē, viņi ir dzimuši baptistu ģimenē, baptistu draudzē ir gājuši, un viņiem saka, klausies, vajag tev nākt draudzē un kristīties un viss. Viņas bibliski pagremdē un viss notiek, un tālāk, tas punkts, ko tu šodien saki, radikālas izmaiņas no centra, jeb no sirds, nav notikušas.
Tāpēc, ka es esmu jau tur, mani senši un mani tur ir kalpojuši, es, protams, arī, protams, ticu, bet tā izmaiņas nav. Un tad tās brīnišķīgās liecības, ka pēc tam paiet gads, divi, citam varbūt desmit gadi. Un tad notiek tā patiesība. Saskarās personīgi. Saskarās personīgi, un tad notiek tā atgriešanās. Tas, ka tas ir aizvien aktuāli, to rāda mums arī Bībele un Jesajas piemērs 6. Nodaļā, kur viņš arī noteikti ir visnotaļ dievbijīgs cilvēks un pravietisks, bet viņš saskarsmē ar Dievu godību viņam bija nekavējoties atgriešanās. Jā, jā. Un tagad varam palūkot, kā... ko tiešām bibliska atgriešanās paredz, ko tā ietver arī konkrēti runājot. Mēs esam par gāru un par sirdi arī agrāk daudz runājuši citās sezonās. Tagad paskatīsimies no tāda viedokļa. Bibliska atgriešanās, es esmu divos lielos tādos, divos punktos, ja divos blokos to šeit demonstrējis. Pirmām kārtām tā ir cilvēka iekšiena, ja, kā mēs jau runājām, un cilvēka iekšiena mūsu atbildības zonā. Nu, ir lietas, par kurām mēs par grūti varam kaut ko izdarīt, tiksim, sirds dziļumi, ja mūsu gars. Nu, tur runāt varam, bet tāda īsta pieeja tam mums var arī nebūt. Bet cilvēka iekšpusē atrodas prāts. Prāts jūtas, vērtību skalu un attieksme, kuru var pats cilvēks redzēt un var arī pārējie redzēt katrā ziņā laiku. Ja? Bet tas ir tā, kaut kas tāds, kur var, ko var mērīt ar kaut kādā veidā. Tam ir, mums tam ir pieeja, mēs to varam tvert, saprast. Un otrais ir cilvēka ārpus, gribu, rīcību un uzvedību. Un tas ir tagad nu jau ne pašam cilvēkam vien, bet nu tagad tas jau ir nu visiem būs redzams, jeb daudziem būs redzams. Un par šīm lietām mēs gribētu tālākajā gaitā runāt soli pa solim, lai mēs redzētu, kā īstenā patiesa atgriešanās sākās, kā viņai būtu jāturpinās un pie kā viņa noved gala rezultātā. Un arī kādas ir bīstamības, ko pati Bībele uzrāda pa labu un pa kreisi. Vai ne, gan prātā, gan jūtās, gan tālāk arī rīcība un uzvedība. Tur visur ir mīnas brīžiem, ko Sātans ir gribējis salikt un arī ko grēcīgais cilvēks pats sev un citus gribētu mānīt. Mums par to būtu interesanti palūkoties. Bet viss pēc kārtas. Pirmam kārtām, ja mēs runājam par mūsu pārmaiņām iekšpusē, bet no kādas pozīcijas mēs startējam, kā viss cilvēks startē, vienalga, vai viņš ir ticīgā ģimenē vai kādā, bet pēc būtības kritušais cilvēks, kāds viņš dzimst savā dabiskajā stājā, viņš atrodas prāta tumsā, jo tas ir saistīts ar cilvēku grēkā krišanu. Un prātam raksturīgi ir tums dabiskā veidā. Ko tas nozīmē? Tas ir turpat redzams Genesis 3:6, ka nu, no tā mēs redzam, garīgais cilvēks skatās uz grēku savādāk. Un tas tāpēc, ka viņš ir prāta tumsā. Viņš skatās savādāk to, kas ir ļauns Dieva acīs, to viņš redz kā labu un notrādi. Ne. Tas ļaunais, kas ir Dieva acīs, tas ir labs viņa acīm. Ne? Un tad tas ir no turienes atvasināts. Aizliegtais saules ir labs lietošanai. Ja? Ieva domāja tovu, tas ir labs. Tiešām, vai ne, ka viņš nav labs, bet viņai liekas, ka tas ir labs. Viņš ir iekārojams, labi lietojams un dod arī zināšanas pieredzi. Un tas ir tas, kad ir cilvēks atrodās šai atžgārnajā saprašanā. Tā ir tā prāta pozīcija, kura ir nu, startā. Tādā pozīcijā daudz atrodās. Un tas, kas prātam ir vajadzīgs, pirmām kārtām, tas ir
cilvēki iekšējam cilvēkam, viņa domāšanai, viņa prātam ir vajadzīga patiesība. Tās ir zāles, pirmās būtiskās zāles tad viņa prātam. Šeit ir jāpiemētina, ka prātu Bībele uzlūko negluži tā kā šodien psiholoģija to tā. Prāts ir apmēram tā kā iekšējā cilvēka tāds pamatjēdziens. Viņš ir tāds plašāks jumts, zem kur daudz kas vēl stāv apakšā. Tāpēc, ja viņi runā par atjaunošanos, viņi saka prāta atjaunošanās. Jo, ja prāts atjaunojās, tad tu faktiski viss atjaunojās. Tad patiesa prāta atjaunošanās ir bibliskais mērķis, un tas ir tā pirmā starta pozīcija, ar ko mēs reāli sākam pie atgriešanās. Jo cilvēks ir aptumšots savā saprašanā, Efesiešu 4:18. Un tagad tas bibliskais jēdziens šeit nāk mums, ja, tā kā saukts, kā aicināts. Tas ir jēdziens metanoja. Pagrieziens cilvēku iekšpusē, un pirmais tā ir prāta pagriešanās. Pats vārds metanoja ir atvasināts no nūs, un meta un nūs, tas nozīmē tiešām prāta pārmaiņas. Un tagad, ja prāts parasti iet vienā virzienā, šis aplamais prāts vienā noteiktā un grēcīgā nepareizā virzienā, viņš vērtē lietas savādāk, viņam ir savs viedoklis par to, kas ir pareizs, kas ir nepareizs, un ja viņš var tik tiešām mīlēt, viņam patīk tas, kas Dievam nepatīk, un problēma tajā viņš nesaredz, kādreiz vispār nemaz nesaredz nekādu. Respektīvi, viņš ir tādā aplamā virzienā, tā ir tā plūsma, kas iet vispār uz pazušanu. Tā ir tā upe. Prāta plūsma iet. Tu zini, tas traģiskākais, ko es redzu šodien, cilvēks var iet uz baznīcu un staigāt pa šo pazušanas ceļu. Tikai tāpēc, ka prāts ir nepareizi. Tiek nepareizi jā. Virzīts cilvēku prāts. Par atbildību mēs nerunāsim, tur tas kungs, katram ir uzlicis atbildību. Bet mēs katrs arī individuāli nesam atbildību. Kāpēc es ticu tam, un kāpēc es neticu un nemeklēju patiesību? Jā. Un faktiski domādams, ka esmu uz šaurā ceļa, Esmu pievīls pats sevi. Lietodams un praktizējot dažādas prakses un dievbīgas prakses un tur asketiskas prakses un vēl nezin kādas. Patiesībā tu eji pazušanā. Jā, un prāts ir neatjaunots, un viņš domā saskaņā ar pasaules schēmām, kā romieši 12.1 un 2 mums saka, ja, tātad divi sevišķi. Tad atjaunamies savā prātā nesakļaudamies ar šo pasauli. Tagad prātam ir dabiskais stāvoklis aptumšots, viņš ir sakļāvies ar pasauli, viņš redz savādāk grēku, viņš nepiekrīt, viņš pat nezina, vai nepiekrīt Dieva attieksmē, jeb Dieva patiesībai. Un tāpēc viņam ir vajadzīgs... Tāpēc viņam ir vajadzīga šī pārmaiņa, un tas ir tas Bībeles pamatjēdziens atgriešanai. Tātad, pats vārds to saka prāta pagrieziens. Tas ir iekšējs pagrieziens, kura rezultātā cilvēks saprot, kas ir kas. Ne? Viņš redz nevis tagad šīs pasaules gaismā, nevis dzeltenās preses gaismā, nevis vēl kādā reliģijas gaismā kaut ko, bet viņš redz Dieva patiesības gaismā, kas ir kas, kādas ir vērtības, kāda ir situācija, kāda ir īstenība. Un tad tas ir atgriešanās tā pirmā un ļoti svarīgā lieta, tātad prāta izmaiņas. Un šeit ir, gribētos ar tādu spilgtāko piemēru sākt, kas ir minēts mums rakstos pagrieziens uz Damaskas ceļa, kas ir
kas ir vienam vīram, Saulam, notikās, ka viņš ar lielu pārliecību un ar lielu dedzību un gribēja kaut ko darīt. Un izrādījās, ka viņš ir pilnīgi aplamā, nu, uz pilnīgi aplamu ceļu. Aplams domāšanas ceļš, aplams jušanas ceļš. Un te ir tas fantastiskais piemērs, ka Sauls taču bija, nu, kā mēs teiktu, baznīcas cilvēks. Nu, pie Gamalīla kājām bija teologs, bija, nu, pareizi. Bija labi apmācīts un bauslībā vadīts. Un faktiski iet pazušanā. Un šeit ir tas piemērs, ko mēs varētu, nu, kā ilustrācija, protams, tvert, kā notiek totāla prāta vērtība izmaiņa. Vienam cilvēkam, kas ir dedzīgs, bijis pārliecināts par savu taisnību, pārliecināts par to citu netaisnību, un viņš iet par savu ceļu, un kā viņš kļūst par pirmo no grēciniekiem, kā 1. Timotei 1.15 saka, kā tas ir, kas tas pa varenu, kas tā pa varenu žēlastību, ka tā tas var notikt, ka 8 dienu vecuma apgraizītais no Izraela tautas Beņjāmina cilts, ebrejs no ebrejiem, bauslības lietās farizējs, savā dedzībā draudzes vajātājs. Un tad svarīgi, taisnībā, ko bauslība paredz, nevainojams. Iedomājies, nevainojams cilvēks. Neredz, ka viņš ir pirmais no grēciniekiem, kas tas par apmulsumu, kas tā pa tumsu. Šodien faktiski mums visiem ir jāpārvērtē, kur mēs atrodamies. Amen. Visiem. Un tas vispirms attiecās uz visiem tiem, kuri iet vienalga, kuras konfesijas baznīcā. Jo katra konfesija saka, ka mēs esam tie pareizākie. Un mēs esam tie nevainojamākie. Un pildīs mūsu konfesijas bauslību. Un pilda cilvēku, pilda konfesionālo bauslību. Pēc manas sistēmas priekšrakstiem nevainojams. Pareizi. Atzīts. Katrai konfesijai ir savu bauslību. Un cilvēks pilda šo konfesionālo bauslību. Un tālāk viņš ir nevainojams, viņš jūtās brīnišķīgs. Un patiesībā viņš to atzīst par beigās par zaudējumu un par mēsliem. Nu, kā var tik, nu, kāpēc mēs runājam par radikālām izmaiņām? Tāpēc, ka šeit viņas ir redzams. Tā ir pilnīgi, tu sākumā teici, 180 grādus pieminē. Te ir tie 180 grādi redzami, kā nevainīgais kļūst par pirmo no grēciniekiem un kā ieguvumu sāk vērtēt kā zaudējumu Kristus dēļ, protams. Ja? Un par mēsliem visu, lai iegūtu Kristus taisnību un būtu tiešām patiesībā. Un rituāls ir izdarīts, 8 dienu vecumā apgreizīts. Zīme ir. Daudz saka, nu, klausies, es bērnībā esmu kristīts, ko es saku apšocīts. Nu, tālāk, nu, tas tev nedod glābšanu. Tev radikāli ir jāmainās. Bet šīs ilustrācijas mēs redzam, ka tas ir iespējams, ja, ka viens uz Damaskas ceļa piedzīvo šos 180 grādu. Lai Dievs dod, ka mēs varētu visu redzēt, ne, lai mūsu prāts ir, nu, konfrontēts ar Dieva vērtībām, lai viņš nav uz citiem pamatiem, lai viņš nav melu plūsmā kaut kādā pārliecināts par kaut ko, kas nemaz nav. Un pat nav attaisnojums, ja tu esi beidzis Latvijas universitātes teoloģijas fakultāti. Nē, tas nav. Teoloģijas fakultāti iepretim Gamalielu kājām. Nu, ir jau vēl labāks un vēl lielāks pat fakultātes par to, un dižāks, un ir semināri, un ir Amerika, un ir Anglija, un nezinu, kas vēl. Bet tas nav nekāds attaisnojums, jā. Ir... Šeit ir redzams arī tas, ka pie tādas pagriešanās, kad prāts ir konfrontēts ar patiesību, tas ir pirmais, prāts saskarās ar patieso vārdu,
Tas varbūt kādreiz arī pravietiski izskanēt, ne kā Dāvidam, viņš bija tik tālu akls vienā savā dzīves situācijā, ka viņš izdarījis grēku, viņš nemaz nebija domājis, ka tas ir kaut kas nopietns. Viņš to savā prioritāšu skalā neierindoja kā kaut ko nopietnu, bet izrādās, ka Dievam bija nopietns. Un tagad pravietis viņu uzrunā, un Dāvida pirmie vārdi Nātanam ir tādi, es esmu grēkojis pret to kungu, es esmu grēkojis. Un Nātans atbildēja, tad nu, tas kungs arī tavs grēks piedot, tev nebūs mirt. Kas ir, viņš ir nāvs kandidāts. Mm-hmm. Viņš dzīvo ķēniņu dzīvi, viņš ir svētīgs ķēniņš, viņš ir ticīgs, bet ir atrodās nāvs stāvoklī. Un šeit viņa prāts atjaunojās. Viņš pirmais, ko viņš dar, viņš ierauga savu grēku. Un tas ir psalmā pateikts arī 51. Tiešām es atzīstu savus pārkāpumus un mani grēki vienmēr man acis priekšā. Un te ir tas atzinums, kas ir ļoti svarīgs, ka tiešām nu, nevis viņš raud kaut kādas krokodiļa asars un nevis mažojās cilvēku priekšā, bet viņš atzīstas, ka vienīgi tevis priekšā es esmu grēkojis un darīs to, kas ļauns tavās acīs. Viņš ierauga Dieva vērtību. Skalu, un tad uz to sabirst viss šie viņa aklumi un svešie pamati, un kas tie ir būt. Viņš ierauga, kas tas pa postu, ko viņš ir darījis personīgi savā dzīvē, jo viņš ir apdraudēts ar nāvi, viņš ir apdraudēts ar to, ka svētais gars viņam varbūt paņems, es biju svaidījums varbūt paņems projām, viņš var nebūt ķēniņš vairāk. Un viņš ir pie tam vēl apdraudējis arī visu savu valsti, jo Jeruzalemes mūri ir ielausti. Un tāpēc psalma beigās ir teikts atjauno Jeruzalemes mūrus. Viņš to viss neredz. Tas ir no vecās derības, bet mēs redzam jaunās derības piemērā atkal, ka pagrieziens notiek pirmām kārtām pazudušā dēla, sapratnē. Viņš ir pie cūkām, un tur pie tām cūkām sēdēdams, nevarēdams neko no tā profitēt, viņš nāk pie atziņas. Un interesanti, tas ordināli teksts saka, un pie sevis atgriezies. Un nācis pie sevis, vai ne? Viņš bija kaut kur aizklīdis projām pavisam tālu, ne tikai ārējā nozīme aizgājis no tēva, bet viņš arī iekšējā nozīme no sevis bija atsvešinājies. Viņš bija aizgājis svešās vērtībās. Un tagad nu, to var pareizi arī tulkot tā pie atziņas nācis, tas arī ir pareizi. Un tad viņš saprot, viņš pārvērtē situāciju, viņš ierauga, kā tas ir pa īstam. No kā viņš ir aizgājis un kas tas ir, ko viņš ir zaudējis. Un kad tu sākumā teici, vai ne, ir kāds laiks bija, kad tu biji normā. Bet tad tu aizgāji projām. Un kas tas ir, vai ne, ka viņš ir aizgājis, viņš saprot to, ka viņš ir aizgājis no tēva mājām. Un tad viņš iekšēji, sākumā iekšēji, pieņem lēmumu, es celšos un es iešu pie savu tēvu un es sacīšu. Es sacīšu, ka es esmu grēkojis. Es saprotu, tāpat arī teikšu viņam visu patiesību. Man vairs nav svarīgi tas, ka tagad atjaunu visu manas privilēģijas un visu manu kalpošanu, visu tur štokos, lai viss būtu. Es pašu, ka tikai es būtu pieņemts, ka tikai man ir tā žēlastība, ka es varu būt atkal pie tevis, jo es neesmu cienīgs. Es atgriešanās prāta pārmaiņa to panāk, ka cilvēks sāk lūk to, viņš sāk to redzēt, saprast un arī sāk izteikt savā sirds iekšpusē, savā iekšējā cilvēkā viņš sāk to runāt, un pēc tam mēs redzēsim, viņš arī to izdara praktiski. Nepalikdams tur pie tām cūkām sēžam, bet viņš arī aiziet. Bet viņam pat neļauj runāt, ka tēvs viņš pirmo teikumu knapi pasaka. Tēvs zina viņa sirdi, un faktiski atgriešanās jau ir notikusi iekšpusē. Tā aiziet no iekšpuses uz ārpusi. Un nekā savādāk nevar, viņš nevar atgriezties pie tēva ar savu veco iekšpusi, tas nebūtu bijis.
Bet redz, viņš pārmainījās un viņš atgriezās arī fiziski, ar savām kājām viņš atgriezās. Un, protams, šeit ir viena mīna, iemontēta no ienaidnieka un no grēcīgās dabas, ka pastāv tāda teorētiska sapratne, kas nevienmēr novēd pie atgriešanās. Jā, ir tā teorēta, pēdiņās teorētiska sapratne. Jā. Kādreiz cilvēks var apdomāt un var ieraudzīt, ka tas grēks ir sagrāvs viņa dzīve un kad pats sagrāvs vēl vairāk un viņš pat varbūt saprot, ka Dievs arī par to sodīs. Bet ir viena problēma, ka jūtas neiet līdzi, nav skarts, mm-hmm. viņa iekšējais cilvēks visā plašumā. Nu, viņš ir tā padomājis par kaut ko. Bet tas nenozīmē patiesu prātu pārmaiņu, un tas neved pie jūtām. Pie jūtu pārmaiņas, par ko mēs tūlīt runāsim, ir tāda cilvēka, kas skaidri zina Dieva taisno likumu, ka tie, kas tādas lietas dara, ir pelnījuši nāvi, tomēr nevien paši tās dara, bet arī atbalsta citus, kas tā rīkojās, romieši 1:32. Tas šeit ir prāts, izpratni kaut kāda ir, bet te mēs nevaram runāt par atgriešanos. Tas nav aizgājis līdz galam. Un tāpēc ir šāda situācija, kā mēs viņu varam novērtēt. Kāpēc ir tā, ka prāts kaut ko saprot, bet jūtas iet citā virzienā, tad šeit neiet kopsoli iekšējais cilvēks ir dalīts. Vai ne? Kāds kaut ko saprot mani, bet no otras puses, kas ir manas jūtas, fantastiski mīl to lietu, to grēku, to nepatiesību, to maldumācību, jeb vēl kaut ko. Cilvēkam tumsība ir bijusi mīļāka par gaisu, tāpēc, ka viņa darba ir Jāņa 3:19. Te ir tas, ka cilvēks redz var saprast kādā gadījumā, bet nevēlēties, vai ne viņa jūtas un viņa griba turās pielipušas pie tā augļa, ko viņš aizvien vēl patiesībā redz. Viņš aizvien vēl viņu redz kā iekārojam, kā labu, kā derīgu. Lai arī ir spējīgs reflektēt, nu jā, tos laikam ir nepareizi tomēr, un tā tomēr ir kā nevajadzētu, vai ne, cik daudz to nesaka, un vajadzētu to smēķiešanu atmest, vai vēl kaut ko atmest. Faktiski viņš nākamā solī nu, pats runā pretim savai pārliecībai un dara to, kas ir nepareizi. Pēc Bībeles patiesības, prāta, īstai prāta pārmaiņai seko jūtas, jeb emociju pasauli. Un cilvēki, jo jūtas, tas ir, cilvēks ir radīts kā jūtējs, ka ir kāds, kas pārdzīvo kaut ko. Un tās jūtas varētu varbūt pielīdzināt, viņas nav galvenais. Šodien grib jūtas pa galveno likt un sākt visu ar jūtām. Ja es varu tevi ar jūtām dabūt, tad, kā saka, es tevi dabūt tevi. Bet pēc Bībeles vajag pa priekšu prātu konfrontēt ar patiesību. Vajag izskaidrot vārdu, vajag izskaidrot mācību. Un ja tas notiek, tad arī viss cilvēks tālāk tiek pārņemts, tā skaitā arī viņa jūtas. Un jūtām ir tā vērtība, ka viņas ir spēcīgas. Viņu var kādreiz salīdzināt ar tādu suni, kas ir sargsuns, vai ne? Sunim, kas jādara, jāsargā māju, vai ne? Viņam ir jārāda patika pret savu saimnieku un nepatika pret visiem svešajiem. Es rektīvi jūtās cilvēks, tad parāda savu emocionālu attieksmi, viņš parāda nepatiku, kur iebūma pat ienaidu, jeb mīlestību, pieņemšanu, atvērtību. Un tagad tas ir, kad atgriezīgs grēcinieks ne tikai saprot un redz grēku, ne tikai to, ka viņš ir ieraudzījis Dieva vērtības skalu, ne tikai viņš saprot, kas patiesi ir, bet viņš demonstrē, jūtās to, ka viņam tagad kaut kas nepatīk un tagad kaut kas cits viņam totāli patīk. Jā, viņam sāp un viņš vairs to negrib darīt. Bet redzi, ir pastāv arī otrs variants. Ka uz jūtu pamata sāk virzīties prāts.
kas ir... Tas ir tas, ko es nu, pat gribēju teikt. Šodien prātu maz vērtē un relatīvē cik vien iespējams. Jā, neliek kā pirmo. Viss, kas ir šodien pie cilvēka grib nākt, tas grib nākt caur kaut kādu mistiku, caur kaut kādu ekstāzi, kaut caur kādu piedzīvojumu. Un tad, ja tas notiek, tad viņš to uzskata pa pareizi. Viss notiek kā ne caur šo katarsi. Ja grib, cilvēks grib būt sasniegts šodien. Otrād, jā. Jā, un tas ir, tā ir sagriezta bibliskā kārtība. Un tāpēc arī šodien mēs vērojam tik ārkārtīgi lielu nicinājumu pret mācību, pret pareizu mācību, pret veselīgu mācību, jo maz ir to, kam tas interesē. Cilvēki dzenās pēc vairāk pēc pārdzīvojuma un pēc kaut kāda jūtu satricinājuma, un tad viņi saka, jā, tas tam jābūt pareizi. Te mans pieskāriens bija. Protams, ka ir pieskāriens, bet visam savā vietā jābūt. Pirmām kārtām pirmā vietā patiesība, ne, tad ir prāts, kas ir skarts no patiesības. Un tad arī emocionālais cilvēks izrādīs naidu pret grēku. Un pret to, kas Dievam nepatīk, tad viņš metīs pretīm savu sargsunu. Un tas sargsuns būs nežēlīgs pret visu to, kas nav no Dieva mājai derīgs. Pret jā, visu. Jā. Un tāpēc paties prāta pārmaiņa panāk to, ka paskatoties uz savu iepriekšējo dzīves ceļu, cilvēks atgriezīgs nesaka, kā mēs toreiz grēkojām, kas tas bija pa laika, nu tu bija riktīgi, ja? Atceries, kā mēs dzērām, atceries, kā mēs tur to darījām, šito, un tas bija pa īstam, ja? Un tad mēs līmējam to filmu kopā, un tu, arī šajās, vakar godu biskaps stāstīja piemēru, kur kāds var pilnībā lepoties ar savu grēka dzīvi, ja? Ja viņš var izstāstīt līdz detaļām. 99% pavadīt tajā, cik skaists bija grēks, un tad atgriešanās, ne tādu, vai ne? Tad tomēr nu, viņš šodien tā kā nav vairs tajā. Bet viņš paskatās atpakaļ un šaušalās izsaucās, cik briesmīgi, cik pretīgi, cik katrs pazudināšanas cienīgi, un tas viss bija manī, es to darīju, es darīju to. Šeit ir Man patīk šī dziesma, tā ir sena dziesma, viņa nedziedu vairs nekur, gan drīz es neesmu dzirdējis, bet man viņa patīk. Žēl man grēkos pavadītais laiks, zudis tas man it kā migla tvaiks, kamēr nepazina Jēzus uz Golgātas. Tu zini viņu šo? Zinu, protams, savā laikā dziedēju. Lai cik šajā vārda būtu naivi, it pirmā brīdī, nu, bet nu, tā ir patiesība, kas te ir. Es no Baptistu dziesmu grāmatas 201. Dziesma. Žēl man grēkos pavadītais laiks. Vai tiešām žēl? Vai tiešām žēl? Un ja es varu pateikt no sirds, jā. Es nedz ar to lepojos, nedz man tas ir kāds bijis ieguvums toreiz, bet es to visu tur par mēsliem un par zaudējumu. Un tas ir caurums. Tad tā ir atgriešanās. Tā ir atgriešanās. Pret tajā gadījumā cilvēks ir šizofrēns. Viņš ir sadalīts. Sadalīts, jā. Viņam ir pareizie priekšrakstu. Viņš zina, ko pareizi runāt pat. Pat ko pareizi lūgt kādreiz. Bet iekšpusē sirdī. Bet tas ir tas, ko pamēģināt. Sabalsināts kaps, iekšā mirušais kauls. Un šeit ir tāpēc no terminoloģiskā viedokļa otrais solis pēc prāta pārmaiņas, par ko mēs nu pat runājām, ir otrais solis, ko Bībele sauc naham. Tā ir satriektība jūtās un arī vārdos. Tas nozīmē pārdzīvot bēdas un skumjas. Un tur atbilstošie grieķu vārdi ir arī divi, kas tiešām izpauž šo atgriešanās aspektu, kas seko pēdās. Seko pa pēdām grēka, tai prāta izmaiņai, un tai ir jābūt nožēlai. Precīzi Bībele to saka. Ar ebreju vārdu naham, tā ir nožēla, un ar diviem grieķu vārdiem, kas arī to pašu saka. Un to mēs tad saucam mūsu valodā grēk nožēla. Ja? Un brīžiem to tulko kā grēk nožēla, brīžiem kā atgriešanos. Nu, ļoti tā putrīgi, ja? Un tie tulkotāji
nav ievērojuši sistēmu. Ja? Bet tagad, kad mēs to skatāmies sistēmā, tas soli pa soli mēs redzam, vai ne, pa priekšu ir izmaiņa prātā pagriešanās pa 180 grādiem un otrais. Bez šitā nevar iztikt. Pagriešanās emocijās, jūtās pa 180 grādiem. Tā ir. Tad Bībele prasa, ja Bībele māca, ka cilvēkam atgriezīgam ir emocionāla reakcija skatā uz grēku. Un kā tas izpaužās, mēs redzam 2. ķēniņa 22.11. Un notika, ka ķēniņš dzirdēja bauslības vārdus, tad viņš saplēs savus drēbes. Tad tas bija vecā derībā veids, kā izrādīt savu satriektību. Ja? Protams, aiz tā Josijam stāvēja viņa sirds satriektība. Mm-hmm. Bet kādreiz ir cilvēks saplēš savus drēbes, bet sirdi viņš nesaplēš. Ja? Bet šeit ir tas, kā abi divi iet kopā. Un psalmās ir teikts, salaust un sagraust sirdi, Dievs nenoraidīs, jo tas Dievam jau labi patīk. Tas ir tas grēknožēles normālais auglis, normālā izpausme tūlīt pēc tam, kad cilvēks ir sapratis patiesību. Un šeit ir tā, viņš dabūja bauslības grāmatu, kur bija toreiz noslēpta, neviens nezināja, kas tā īsta bauslība ir, nu, precīzi, kas ir Dieva griba daudzos jautājumos. Un viņš jau dzīvoja, sakļāvies ar augstieņu, ar šīm te upurēšanām, kas toreiz visur daudz, ko bija sakļāvies, kas tur bija ļaunums, bija templī, kas bija sabāsts iekšā, kas viss tur nenotika. Un viņš bija, nu, dzīvoja tā, nu, kā saka, samierinoties ar daudz ko. Dzīvoja tā laika tradīcijās. Un tad viņš ieraudzīja vārdu, un vārds trāpīja viņu. Un trāpīja tā, ka viņa emocijas arī saplīs. Un tālāk mēs redzam, ka Josi ne tikai paliek pie šīs satriektības, mēs redzam, ko viņš sāk darīt. Viņš sāk gāzt tos elkus un cirst tos kokus ārā un ievies pasā atkal un atgriez tautu derībā. Respektīvi, pēc tam sekoja vēl darbu. Patiesa atgriešanās. Slavu Dievam! Paldies, Jūri, Tev, lai Dievs bagātīgi sveitī mums visiem. Es domāju, ir ko pārdomāt, jo patiesa atgriešanos, kā šeit ir rakstīts, salaustu un sagraustu sirdi, tu Dievs nenoraidīs. Psalms 51.19. Jā, tiešām aizlaust niedri, viņš nesalauzīs. Kvēlojoši dakti. Neapdzēsīs. Viņš ir uzticams un taisnis. Mēs nākam pie viņa un nožēlojam savus grēkus. Viņš ir uzticams un taisnis, un viņš piedod. Kāda žēlastība šodien, miļie radioklausītāji un skatītāji? Tā ir žēlastība mums šodien. Nav šodien iestājies brīdis, kad viss vairs nav iespējams atgriezties. Nē, šodien ir žēlastības diena, tas ir iespējams darīt. Tātad nepaliksim malā, nepaliksim sēdot tur, kur mēs sēžam, domādam, ka pareizi sēžam, pareizi staigājam, pēc konfesionālās bauslības rīkojamies, viss ir ok, brīnišķīgi, tā tik uz priekšu. Nē, stop, nāksim ārā un iesim pie patiesības. Pie patiesības, jo tas kungs grib un viņš svētī tos, kas atgriežas pie patiesības. Paldies, Jūri, Tev, lai Dievs bagātīgi svētī, cienījumie radioklausītāji, lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Un ja tas kungs atļaus, mēs atkal tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!